Labrīt! Labrīt, nu galīgi negribētu šodien dziedāt, kas manim kaitē putniņam būtu, jo, nu, laikam jau tomēr tas apsarmojums, kas varētu arī uz zariņiem būt iestājies, putniņam būtu drusku kaitē. Bet, nu, turieties, turieties, mazie brāļi un māsas, kas zaros, un arī vispārējie, kas šo dienu ar mums ir gatavi kopā jaudīt. 28. marts. Jā, esat vecrāti, mazi mīnusīgi šorīt, tiešām. Bet, nu, es varu, ka nekādi mīnusi, tikai liela plusa vārdiena gaļiniecēm, Gintām, Gundām un arī Guntām. Un, protams, īpaši sveicienu mūsu kolēģē Guntiņai dzimšanā vārdsdienā. Jā, un tad gādiena tāda. Es arī pat vēl šai dienai sajūtos nedaudz piederīgs, jo gāburt, tad dominants turpinās arī jau 28. martā. Otrdienas rīts, jā, un rīt panorāma ar jums kopā. Ko tad esam šajā rītā iecerējuši? Ko kara starptautiskajā izvērtējumā mainīs starptautiskās krimināla tiesas izdotais Krievijas prezidenta Putina aresta orders? Un kādu lomu miera panākšanā ir gatava spēlēt Ķīna? Daudz skaidrības pašlaik ir gan par tehniskās apvienošanas laika grafiku, gan par finansējumu, kas ir jāparedz sabiedriskā mediju patstāvībai. Kā novērst modas pārvēršanos atkritumu tekstilu atkritumos? Par to no rītdienas atgādinās īpašā kampaņā. Bet mēs šorīt līdz 17:00 skaidrosim, kā šķirot un mazināt tekstila atkrituma apjomu Latvijā. Jā, un visbeidzot arī tiksimies ar grupas Līvi mūziķiem, jo viņam jau pēc pāris dienām Rīgā, pat lefā, gaidāmi, vērienīgi koncerti ar labākajām dziesmām. Aprunāsimies par publikai sarūpēto piedzīvojumu koncertā Dzintara mēnesis. Lūk, tas īsumā par papildinājumu. Pa diagonāli ejam tālāk un ieraugam mūsu kolēģis. Labrīt. Labrīt. Labs rīts. Es nezinu, kā jums, bet runājot par tiem mīnusiņiem, man tā viena stunda vēl joprojām pietrūkst. Pošķi, šī ilgi jau pietrūkst. Zinājās vienmēr, pat tad tie nepagriež pulksteni, pat tad viņš... Ne, tu jau ar laiku aprodu un neko kā izlīdzinās, bet vēl šonikt es jūtu, ka tā stundiņa ir kaut kur nolaupīta. Nevar nepiekrist. Un runājot par mīnusiem, tādus vēl sagaidīsim šajā nedēļā. Laikapstākļi vēl būs diezgan ziemīgi, arī daudz vietas sniega. Un vairāk arī par šī brīža situāciju, Kurzemē, kā arī vietām Latgalē atsevišķi ceļa posmi ir aplidojuši, braukšanas apstākļus apgrūtina arī snikšana. Un šodien dienas laikā daudz vieta arī Latvijā turpinās snigt, debesis vairāk skaidrosies valsts centrālajā, kā arī valsts rietumu daļā. Un spēcīgākie nokriši, tā tad ir gaidāma valsts austrumos, tur arī dienas laikā sniega sagas biezums var palielināties par 5 līdz 9 centimetriem. Tā kā pastiprināsies pakāpeniski arī vējš, tad brīžiem arī putiņos un lūk arī tūliņi aplūkosim, kur tad ir gaidāmi nokriši. Vietām Kurzemē, bet tā tad spēcīgākie un ilgstošākie nokriši skars valsts galējos austrumus. Gaisa temperatūra dienas laikā pakāpsies lielā daļā valsts virs 0 grādiem, nedaudz sals vēl pieturēsies dažviet austrumos, kur gaisa temperatūra svārstīsies ap 0-1 grādu, bet ir gaidāms arī brāzmaiņas vējš, līdz ar to pēc sajūtām var šķist, ka ir nedaudz vēsāks. Jā, nu mums vēl mūsu galīnieku sveikšanas maratons. Papildināsim! Arī uz gāburtu, tad cik? Vido, mūsu skaņa inženieris, suminātas svētkos, nu, bez skaņa inženieriem mēs, nu, Nē, viskārtībā, kaņi inženieri strādā. Paši, dosim vārdu Raimondam šobrīd nelielam ieskrējienam arī sporta skrejceļā. Jā, savā ziņā tāds kā dzimšanas dienas sajūta mirklis arī Latvijas futbola valstsvenībai, kur aizvadīsie pirmo spēli Eiropas čempionāta kvalifikācijā Velsā izbraukumā. Protams, katrs sākums ir tāda cerība, ka nu šoreiz mums izdosies un šis būs veiksmīgs cikls. Nu kā jau katrā var būt šādā sākuma. Man arī šodien sāksies Latvijas hokeja čempionāta fināls arī tikā Latvijas sportā daudz sākumu mirkļu un cerams, nu kādai komandai nu hokeja čempionātā būs ar pozitīvu, jo tas nogriez un arī Latvijas futbola valstsvenībai izdosies tā pozitīvi iesākt. Jā, nu, jebkurā gadījumā, varbūt nepieturoties, bet teicien, kā iesāks, tā pabeigs ir, ja arī iesākas nelīdz galam, labi, tad, lai tās veikti. To mēs pagaidīsim arī vakar. Jā, tad redzēsim šobrīd ziņām pievēršamies.